dziesmu un deju svētki. Tie ir daudz krāšņi un piesātināti pasākumi. Īpaši šogad, protams, dziesmu svētku 150 gadai. Tomēr pašiem svētku dalībniekiem tas ir arī gatavošanās darbs. Mēs zinām pārdzīvojumi, dramatiskas un arī komiskas situācijas. Un tieši par to stāsta mini LMT seriāls Kolektīvs. Tas ir seši režisorijas films par šķietam sadzīviskām, bet ļoti svarīgām ainiņām, kas notiek, nu tā sakot, dziesmu svētku virtuves pusē. Šo seriālu tuvāk svētku sākumam rādīs arī Latvijas televīzija, bet šorīt mums ir iespēja aprunāties ar dažiem aktieriem. Ieva Florence Vīks un arī Toms Trebergs ir šeit pie mums. Labrīt! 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 Labrīt. Labrīt. Jums jau, laikam, citi vārdi atgādināt, kā jūs sauc vispār jūs varoņus. Tad, bet... Man varona no filmas Deiksme Līga. Līga, jā, un... Un biedrs Haralds Braķis no Kultūras un sabiedrisko attiecību komitejas. Labrīt. Biedrs Braķis un Līga, varbūt pie tā arī paliksim, bet ja aizmirsīsim, tad, protams, pie Ievas un pie Toma. Kolektīvs, pirmais seriāls vispār par dziesmu un deju svētkiem, cik es saprotu vispār, kā mēs tā dadomājāmies, latviski sakot, tagad tikai tas nav tā, ka, nu, kā tā, ka agrāk nebija jau, kā jums pašiem sajūt par šo? Manuprāt, sen jau vajadzēja un ļoti labi, ka tagad tas ir noticis. Manuprāt, tikai sākums un varētu būt arī vairāk turpinājumu, kā arī būs. Seši sērijas ir tikai sākums, vēl pievienosies divas, ko varēs redzēt LMT vieta televīzijā. Jau tagad var skatīties. Bet neatkarīgas tās filmas jāatgādās? Jā, neatkarīgas. Katru izfilmu veido konkrēts režisors ar konkrētu balstītu uz patiesiem stāstiem stāstu. Šie stāsts gan ir fikcija vai izdomāt, bet, nu, protams, balstīt uz patiesiem notikumiem. Un tad, nu, katram režisoram ir kaut kāds savs rokas, sava gauma un tā top šie stāsti. Jā, nu, tikai atgādināšu, ka tuvāk svētkiem arī Latvijas televīzija varēs, Latvijas televīzijas skatītāji redzēt šo filmu. Bet cik tad karsti tajā svētku virtuvē iet? Nu, ko tur vāra? Mēs jau to virtuvi inscenējam, bet es domāju arī no producentu viedokļa šogad lielais, nozīmīgais cipars 150 uzdod ļoti lielu atbildības toni gan rīkotājiem, gan dalībniekiem un tādēļ šis seriāls dod iespēju, nu, tā sadzīviski sakot, ņemt to visu vieglāk un novērtēt to, ka vienmēr būs, kuri skatīsies un sekos gan deju uzvedumiem, gan koru dziedāšanai un ka, nu, tā ir tāda sajūta, kas ir jāturpina visu gadu starposmā, starp lielajiem svētkiem. Jā, un ka tur tiešām ir viela, kur var nevienu vien tādu novēli, diezgan spilgtu droši vien paņemt laukā. Varbūt ar Deksmi arī tad iesākam, ja? Kāda tā fabula iznāk tavām attiecīgiem varonai, Līgai un Deksmē vispār? Būtībā Līga deg par to, ko viņa dara, un tas ir viņas gadījumā deja. Deja, viņa ir ļoti iekšā tajā, ko viņa ir aizrautīga, kaislīga par to, kas ir dziesmu un deju svētki, un viņa vēlas, lai arī būtu šajā te visi iesaistīti, varbūt tā kā vienlīdzīgi, bet nu, šī īsfilma ir ar tādām neparastām beigām, es teikšu tā, ir tādi... Romantisks pavērsiens. Romantisks pavērsiens. Nē, nu, tāds negaidīts pavērsiens, jo mēs nezinām, films sākas kā sākas, un tad mēs nezinām tos nākamos notikumus, kā tie izvērtīsies. Es teiktu, ka tur ir ļoti tāda interesanta visa padarīšana. Un par Deiksmi jārunā, kad cik ļoti mēs esam gatavi upurēties šajā te visā lielajā notikumā. Kā tas ir katram cilvēkam, jo mēs zinām, ka mēs jau no bērnības esam dejojuši un dziedājuši, un tās ir mūsu saknes un mūsu tradīcijas. Un tad kā mēs nonākam līdz mūsdienām, kas izveidojas tālāk, un tad katrs režisors to paskatās no savas skatu punktu un paceļ kādas arī ļoti nozīmīgas tēmas. Jā, Tom, savukārt, ko jūs varētu mums atklāt par funkcionāru Haraldu Braķi? Viņš ir cilvēks, kurš ir atbildīgs par to, lai 1985. Gada dziesmu svētku noslēgumu koncertā tiktu ievērotas labotās līnijas, proti neatskanētu Jāzepa Vītola hrestomātiskā kordziesma Gaismas pils. Tas sava cenzora loma. Tieši tā, jā. Un tauta ņem visu savās rokās un ar milzīgo kopkora
emociju. Medni! Izsauc Haraldu Medni uz diriģentu tribīnes, lai šī dziesma atskanētu. Bet tas savukārt partijas pārstāvjiem ir tiešām tā ir augsta ūdens šalts. Vienkārši saku, vēl tas būtu mazākais, kā to noraksturot. Jo šis ir notikums patiesi tā arī, nu, patiesiem notikumiem balstīts fakts, un tiem cilvēkiem bija ļoti nopietnas problēmas, kuri pieļāva šo notikumu, un tas arī, starp citu, Latvijas televīzijā tika translēts arī šī dziesma, kas faktiski bija svītrota no programmas. Biedram Braķim tur laba veselība, viss, vai to nevar atklāt pagaidām ar visu to spriedzi? Es sapratu, ka iznākums bija labāks, nekā varēja iedomāties pie baltajiem lāčiem, neviens nedavās sveicināt. Labi. Burtiski, pāris vārdos tagad ir tāds finiša spurts, jā. Mēnesis gandrīz līdz dziesmu svētkiem palīdz, pat mazāk jau. Ko jūs abi sagaidāt no šī? Cik mutuļojoši tas būs? Kāds jūsu dzīvēs? Es laikam par to, lai patiesi mēs katrs izbaudītu šo svētkus un šo kopības sajūtu, neskatoties uz to, vai 150 vai 149, vai mēs skatāmies kaut kādos citos ciparos, manuprāt, ir svarīgi, lai mēs būtu kopā un tiešām no sirds izbaudītu. Jo par to arī man patīk, ka kolektīvi seriāls runā, ka šie ir sadzīvistiski stāsti, no kuriem top, varbūt arī nākotnē, top ģimenes, top dažādi stāsti, atmiņas, un tur arī mēs redzam mūsu tradīcijas, mūsu Latviju. Un es domāju, ka mūs jārada ir tālāk, un lai mēs ņemam šos svētkus par saviem un tiešām tos vadam. Un galu galā tā ir viena no mūsu vislielākajām bagātībām. Tieši tā, tieši tā. Es varu teikt tikai to, ka kopīgi saliksim rokas par visaugstāko spēku, lai būtu saule, bet lai temperatūra būtu vēlīga pret dalībniekiem un skatītājiem, jo nu, vasaras vidus varbūt izaicinājumi. Jā, mēs iesaistīsim savu laika ziņu departamentu, mēģināsim kaut ko sviras. Jūs viņiem pasakiet. Trāpīgs, lielisks novēlējums. Paldies par sarunu. Toms Treibergs un Ieva Florence.